Re, viss ēters ir te! Ungārijas parlamenta vēlēšanās pārliecinoši uzvarējusi Viktora Orbāna partija Fidesz. Tas nozīmē, ka Orbāns paliks premjerministra amatā uz 4. termiņu un nav gaidām uzlabojumi valsts sarežģītajās attiecībās ar Eiropas Savienību. Un arī Maskavai draudzīgais kurs visticamāk netiks mainīts. Mūsu uzvara ir tik milzīga, ka to var redzēt no mēnesis, nemaz nerunājot par Briseli. Tā Viktors Orbāns gandrīz paziņoja vakar naktī, kad kļuva zinām vēlēšanu rezultāti. Vēlētāju aktivitāte bija ievērojama, vēlēšanās piedalījās 69% balsstiesīgo. Un šobrīd esam sazinājušies ar mūsu filmēšanas grupu Ilzi Naglu un Ivor Žepicki, kas atrodas Budapeštā. Sveiki, kolēģi! Ilze, vispirms iesākot, droši vien jāpievērš šim lielajam opozīcijas zaudējumam, šķiet tik lielu, to neviens negaidīja, bet vai to var saukt par pārsteigumu? Sveiks, Jāni! Sveiki, Laura! Sveicināt skatītāji no Budapeštas! Jā, aptaujas prognozēja, ka par opozīciju nobalsos ap 44%, bet vēlēšana rezultāti rāda daudz sliktāku rezultātu. Nobalsoši ir tikai 34%. Un, kas interesanti, tad no mandātu apgabala nav pat ievēlēts vienotās opozīcijas premjerministra kandidāts Pēters Markizai. Un viņš arī atzina sakāvi, sakot, ka, nu, lai gan viņa partija visu ir izdarījusi it kā pareizi, rezultāti liecina, ka pēc 12 gadu ilgas smadzeņu skalošanas Orbāns vienmēr var uzvarēt jebkurās vēlēšanās šajā valstī. Tas ir citāts no Zaija teiktā. Bet lūk, ko man šorīt teica viens no vienotās opozīcijas labējās partijas Jobbik viceprezidents. Lūdzu, Vitiju. It is a shock and I think it is not a Tas ir šoks un es domāju, ka tas nav pārspīlēti, ja es teikšu, ka tas, kas notika vakar, ir Ungārijas nacionālā traģēdija. Bet es arī domāju, ka mēs pārāk zemu novērtējam režīmu spēku. Secinājums varētu būt, ka pie šādiem noteikumiem, kādus Viktors Orbāns un Fidesz ir ieviesuši, ir neiespējami sacensties ar Fidesz un Orbāna valdību. Uz to norāda arī vairāki eksperti, ar kuriem es šajās dienās gan pirms vēlēšanām, gan arī šodien esmu runājusi. Proti vēlēšanu sistēma, vēlēšanu apgabala izveide, mediju kontrole, viss ir izdarīts tā, lai Fidesz uzvarētu arī visās nākamajās vēlēšanās. Pēc tam komplektā ar Orbāna dāsno sociālo programmu, piemēram, pirms vēlēšanām tika paceltas algas sabiedriskajā sektorā strādājošajiem, pensionāri tika pie 13. Pensijas, līdz maijam ir noteikta benzīna cena, ko tirgotāji nedrīkst pārkāpt vai paaugstināt. Tas ir apmēram 1,30 eiro par litru. Un augstās inflācijas dēļ arī noteikti augšējās cenas robeža 6 pārtikas produktiem, tai skaitā gaļai, cukuram, miltiem. Tiek arī dotēti mājsaimniecību komunāliem maksājumi. Tāpēc ir saprotams, ka liela daļa Ungārijas sabiedrības nevēlas pārmaiņas un turpina atbalstīt esošo premjerministru. Kolēģi? Viktora Orbāna partija Fidesz ir ieguvusi pārliecinošu uzvaru, iegūstot 2/3 mandātu. Vai arī tas bija kas negaidīts? Šāds te pārsvars, jā, tik lielu pārsvaru neviens negaidīja. Bija aizdomas, ka Orbāns uzvarēs, bet ne ar tik lielu pārsvaru. Un vēl arī pārsteidza Orbāna uzvaras runa. 10 minūšu garajā runā Fidesz partijas amatpersonām un atbalstītājiem vēlēšana naktī, tātad vakar naktī šeit Budapeštā, Orbāns uzrunāja pūli, kas sauca Viktoru, un šajā savā runā Viktors Orbāns arī nosauca visus savus ienaidniekus. Par dažiem, protams, nebija pārsteigums, proti ienaidnieku sarakstā ir Brisele, George Soros, bet Orbāns ir vienīgais Eiropas valsts līderis, kas savu ienaidnieku sarakstā ir ierindojis arī Vladimiru Zelenski. Un lūk viņa teiktais. Za győzelem azért is marad majd emlékezetes talán Šī uzvara paliks atmiņā līdz mūža galam, jo mums bija jācīnās ar lielāko pārspēku. Kreisie pašmājās, internacionālie kreisi spēki ārzemēs, Briseles birokrāti, George Soros impērija ar visu savu naudu, starptautiskie mediji un galu galā pat Ukrainas prezidents.
Tagad neatbildēts jautājums, protams, ir, ja Orbāns Zelenski ierindo savu ienaidnieku sarakstā, kā tas iet kopā ar viņa pirms vēlēšanām postulēto Ungārijas neutralitāti? Un vai tas nozīmē, ka viņš Putinu joprojām uzskata par savu draugu? Ungārija jau tagad starptautiskajā vidē nokļuvusi teju pilnīgā izolācijā, jo pat par Višegradas pakta valstis, Un agrāk draudzīgā Polija vairs īsti nav kopā ar Ungāriju. Un lūk, kā man to šorīt skaidroja viens no ekspertiem. Lūdzu video. Polijas valdības locekļi ir ļoti asi kritizējuši Viktoru Orbānu un Ungārijas valdību par to attieksmi pret Krieviju un Ukrainu. Manuprāt, tas būs Viktora Orbāna ārpolitikas lielākais izaicinājums, kā rīkoties šādā izolācijā, jo ne tikai ilgtermiņā, bet arī vidējā termiņā viņiem ir ļoti nepieciešams Polijas atbalsts. Līdz ar to, kā veidosies Orbāna attiecības ar Poliju, tas būs atkarīgs no tā, vai Orbāns paliks draugos ar Maskavu, ar Putinu vai nē. Savukārt, Orbāna nepatika pret Ukrainu varbūt arī nav pārsteigums, jo Orbāna un viņa partijas pakļautība esošo mediju retorika pret Ukrainu ir bijusi izteikta arī pirms kara. Tā skaitā arī Ungāra minoritātes dēļ, kas dzīvo Ukrainā. Kolēģi? Ilze, paldies tev par šīm ziņām tieši rēdē no Budapeštas. Tā bija mūsu korespondenti Ilze Nagla vēstot par Ungārijā nu pat notikušajām parlamenta vēlēšanām, kurās pārliecinoši uzvarēja līdzinējā Ungārijas premjera ministra Viktora Orbāna partija Fidesz.